filmē? Jā. Davai. Ar Matiem viss kārtībā. Jā, labvakar, labdien, čau kakao, čiki briki. Ir tāds redzījums ar... Vēlreiz tev tā vienreiz iesāk. Jā? Pirmī tu laikā iesāk, tā arī jau vienreiz iesāk. Jā, jā. Šoreiz iesākšu savādāk, ne tā kā parasti. Jā, vēlreiz īstenībā. Es izdomāju. Šo jāpas ir bez mūlē. Jā. Pagriezumī. Davai. Ja tev ir bārdi, tad tajā vienmēr kaut kas ieķerās. Citreiz makarons, citreiz kartupelis. Kādreiz arī kāds nevajadzīgs mats, nu, ja bučojās ar garmatēnējām. Deviņas cīņas ringā iet ilgi. Par ko es runāju? Es runāju par Freon milžu cīņām trīs. Trešās milžu cīņas šogad tukumā notiek. Kāpēc milžu cīņas? Un droši vien tāpēc, ka lieli un spēcīgi vīri kāp ringā un mēģina viens otram norot galvu. Norot galvu, iedot pa žokli, izslēgt vai varbūt vienkārši uzvarēt vairākas reizes iesitot nekā pretinieks. Bet ar ko parasti sākās jebkurš cīniņš, kad veči kāp ringā, viņš sākās, nu, teiksim, skatītājiem forši. Viņi atnāk, paņem kokteili un apsēžās un skatās. Bet tiem večiem, kas kāp ringā, viņiem tas viss sākās, ja godīgi, ar badošanos, ja, neēšanu, nedzeršanu un tā. Jeb ar svēršanos. Ja. Paskatāmies, kā tas notiek dzīvē. Meitenes veči izdērbjas gan drīz kaili, tad dusmīgi skatās viens uz otru. Ja? Sasveicinās un jau sarunā tiekamies rītā, bet tad gan es tev raušu galvu nost. Interesanta padarīšana. Skatieties Freon milžu cīņas šajā raidījumā. Nu, ziniet, jā, būs jautri. Labi, viss, es nepiedalos, es varu patiesību arī pasaukt. Kur bārmenis? Bārmenis? Kupu. Nav. Tad es liešu paceliņu. Bet kādreiz daudz cīņas izcīnījām kopā amatieru hokeja laukumā. Tagad Sandis ir uzturinājies un spēlē normālu hokeju. Es kļuvu resnici. Viss. Sāksim mūsu milžu cīņu svēršanās procedūru. Pirmie uz svēršanos nāk, kā viens sīkstoņu svaru kategorijā līdz 63 kg. Aleksei Žukovs. 63,6. Simons Kauberts. 62,6. Cedrīks Eskamēs. Francijā. 75,2 kg. Arnoldas Joknis. 84,9 kg. Kūdīznieks Mikus Kodols. Mika svārts 84,4 kg. Aleksandr Jakobsen, Norway, 70 kg. Rīdzinieks, kluba profesionālais audzēknis, Žants Barsukov. 69,8 kg. Marius Sjurster, Norway, 71 kg. Marika Laurinoviča audzēknis, kluba Bushido, pārstāvis Edgars Freimanis, 70,5 kg. Lietuvas pārstāvi Romaldas Sijaudinis, 76,1 kg. Muitai akadēmijas audzēknis Zaur Žavadaus. Zaura svars 77,1 kg. On stage please, Semi Benamor. 69,5 kg. 69,4 kg. Robert Skuriņš, tieši 70 kg, 70 kg. Rodrigo un Zoe Buka, 87,3 kg. Rodrigo un Zoe Buka, kluba Budo pārstāvis Renis Porozovs, Rīga. Reiņa Svārts, 88,6 kg.
Rietuvas pārstāvi, kurš principā pirms dažām dienām tika nomainīt savu tautieti, Roju Upisu, Dainijus Ķeķvilās! 75,2 kg! Mareks Lavrinovičs! Mareka Svarts, 79,2 kg! Nu, Marek, nosvēršanās viss kārtībā, svari līdz ar, jā, droši vien, kādi tālāk plāni, kādas ir gatavošanās viņai? Nu, pūšamies rītā īsts krosiņš, varbūt, no paša rīta, bet, nu, viss vakaram, viss taupamies vakaram un viss notiek. Ar pagājušā pretinieku, gada pretinieku pārmīja kādu vārdu? Jā, protams, mēs visi esam cīņa sporta, uz ringa mēs esam sporti stārpus ringa, mēs visi esam draugi un mums nav ko dalīt. Tieši tā. Rītdien galvenā cīņa, kājas netrīc, zin kā, nu, visi gaidīs tā kā un. Nē, kājas netrīc, protams, mandrāži iekšē ir tikai par dulējiem mandrāžu nav un tā, bet viss kārtībā tam tā jābūt, jātiek galā sevim un jāiet un jāstrādā. Labi, lai veicās tagad Paldies. Uz pizzēriju, ja? Nē, nevar. Pizzēriju no mani vietu. Nu, Zaurs Žvādovs šodien nopietnis. Pēdējo reizi, kad tikāmies, pretinieks vēl nebija zināms. Tagad pretinieks zināms. Pārsteigumi ir? Nav? Bail? Nav bail? Nebail. Es zinu, kurš būs man pretinieks pirms 3 dienas, jā, pirms ciņas. Un es paskatot uz YouTube, internetā. Nu, paskatījumies. Neko tam super katastrofiskas nav. Bet paskatījumies. Man tagad es gribas rīt parādīt labi skaista ciņas, tāpēc, ka es ilgi laika nebija ciņas. Man pusgadu no marta nebija ciņas, un tagad es gribu parādīt skaista ciņas. Šoreiz ar svaru viss kārtībā nav tā kā pēdējo reizi? Nē, tagad ir super viss. Pa plānu ļoti forši bija. Es tagad es sevi labi jūtos, un tagad ēst, un viss kārtībā. Rītā varam sagaidīt no Zaurs Žvādovs kaut ko tādu, kad, nu, rāda pretiniekam nāc, iesit? Nē, tagad, nē. Jūs, ko jūs 100% var redzēt, tas ir skaista cīņas, skaista sitienas ar rokam, ar kājām un celēm, un mēs visi uz ringa, mēs džentlmeni, un mēs būs normāli, ar respektu. Labi, Zauri, paldies, lai veicās, jā, tad, nu, rītā lai viss kārtīgi. Jā, paldies. Jānis Veisaks, viens no droši galvenajiem organizatoriem. Svēršanās viss ir pēc plāna, viss noteikti pagaidām uz milžu cīņām, nu, nav nekāda kāzus. Viss ir iekļaušies svarā, manuprāt, viss ir kārtībā. Vienīgais nav atbraucis laikā Baltkrievs, bet viņš sacūta īziņu, ka viņš būs rītā no rīta, tur kaut kāds mašīnas problēmas. Nu, labi, es līdz galam nezinu, kas un kā, es ceru, ka rītā viņš būs. Principā viss kārtībā, čaļi ir nosvērušies, beidzot var iet paēst. Jau lielākā daļa viss ir aizgājuši, paēdīs un iesgot, un itā gatavosies. Mums tikai viss darbs sāksies. Mums tagad tikai sāksies, liksim, grīdu ledeskaulē, liksim, ringu. Nu, mums ir darbs viss pilns rokas. Principā visu nakti vēl reāli jārukā. Visu nakti pilnīgi jārukā, un viss tas turpināsies arī rītā ar cīņām, un pēc tam viss tas ir jāvasnos. Nu jā. O, es nekad neesmu sapratis. Labi, visi nosvarās svarā iekļaus. A, ko darīt, ja ir pāri tas svars? Ja ir pāri svars, tad ir jāskatās, ko saka viņa pretinieks. Ja pretinieks piekrīt, ka viņam ir kaut kāds attiecīgi nedaudz pāri, ja nē, tad viņam ir stundas laikā ir jānodzen šis liekais svars. Mm-hmm. Viņam ir nots, viņš var iet nebadoties, viņš var iet, nezinu, stot, dabūt tādā veidā ārā to svaru. Vai lieko svaru. Lieko nos svaru, vai skriet, vai izsvīst kaut kādā veidā. Nu, kā kurš to dāc, cilvēks, nu, vienkārši palaik, kāds paskrien. Cits aiziet pirtī, cits spļauja ārā to, kas ir pēdējo šķidrumu. Nu, tā, diemžēl, ir, jā, tas izskatās diezgan tā muļķīgi, bet nu, tāds ir, jo tie dažas... Cits ir tik principiāls, ja, ka viņam pat, ja 100 gram ir pāri pretiniekām, viņš ir davai. Nu, tas ir psiholoģiskā spēle, fiziskā un psiholoģiskā. Un tad viņi mok to nabagu. Jā, bet šodien viss kārtībā, viss ir tā kā, nu, vēl nezinām, ko rīt no Baltkrievas sagaidīt. Nu, es domāju, Baltkrievas viss būs kārtībā. Nu, viņš tomēr ir profesionāls sportists, un viņš gaida šo cīņu, viņš šeit gatavojās, un es domāju, ka viņš nekādas stulbības, glupības nedarīs. Un viņa jau, nu, jo pretējā gadījumā viņam nav jēga atbraukt no Baltkrievijas, un mēs pateiksim, nu, draudziņi, vai nu met svaru, vai nu, ja tu neiekļaujies, tad brauc mājās, jā. Nu, jā. Nu, viņam tas nevienam tas nav izdevīgi. Pretinieks, kas viņam francūzi sanāk, tas vispār garu degunu.
Nu, francūzim vispār, jā. Vissliktākais ir francūzim, kurš atbrauc, gatavojies, gaidīja šo cīņu un viņam beigās pasaka. Piedot pretinieks nav. Ja būs, viss būs kārtībā. No sportistiem, kas šogad piedalās, cik no tiem ir jauni, kas pirmoreiz piedalās un cik ir tādi, kas jau ir jau vairākas reizes bijuši? Tieši šeit? Jā, tukumā, milšas cīņās. Tukumā lielākā daļa, gribētu teikt 50-50, ir daļa, kas ir situšies jau tukumā iepriekš. Cedrics, tas francūzs, viņš ir 3 gadus jau pēc kārtas brauc. Viņš jau tā kā tev... Viņš jau var teikt, ka vietējais mājinieks. Marks Lavanovičs, protams, jā. Viņš ir vietējais, tas vienīgais tukumnieks, kas tukumā sitīsies, pārējie viss ir vai no ārvalstīm, vai no citām pilsētām. Nu, Edgars Freimans jau tāds pustukumnieks. Nu, viņš trenējās tukumā, viņš katru dienu brauc uz treniņu pie Marka Lavanoviča no Sabils, tas nu, tomēr nav tuvu. Jā, nu, viņi varētu uzskatīt tukumu klubu pārstāvus, jā, bet nu, principā ir tāds tukumnieks, kas dzīvo tukumā reāli, visu mūžu dzīvojas, pārstāvies tukumu, nu, tas ir vienīgi Marks Lavanovičs. Skaidrs, labi, gaidīsim rītdien 11 cīņas, jā, priekšā, principā 11 cīņas. Nē, 9 cīņas. Diemžēl, jā, Magnusē Božai pretiniece atteicās, no, mēs atvedām aizvietotāju, bet Agnes pateica tā, es to maisu nekaušu. Viņa saka, man nevajag ņirgāties, es negribu ņirgāties, ņirgājas pa mani, es tam rādu pirkstu un es negribu ar tādu pretinieci iet. Un vēl viens pāris nolica, kas nolica, kaut kas vēl nolica. Tad, principā, nu tad 9, jā, tad sākumā bija 11, domās. Edgaram Skrīvēm trauma. Jā, diemžēl, Edgaram Skrīvēm trauma, viņam bija krievu puisi paredzēta cīņa, bet, nu, labāk, lai veseli puika ir jauns perspektīvas, un viņš vēl paspējas uzkāpt ringā, iepriecināt mūs ar skaistām uzvarām un skaistām cīņām, un viņam ir, es uzskatu, viņam ir gaiša nākotne tieši šajā sporta veidā. Nu, mums viens arī, cik es sapratu, es vēl tik, kamēr notiks vēršanās, teicu, ir kā latviec, bet pirmo reizi dzirdu par tādu. Nu, nav dzirdēts, bet izrādās, ka viņš Anglijā pārsvarā. Roberts Kuiņš, viņš ir Anglijā dzīvojis ilgas gadus, viņš tur arī trenējās, viņš tur arī startēja. Nu, redzēsim, kāds viņš ir darbībā. Nu, Anglijā viņš diezgan labi startēja, viņš arī savu laiku, kad viņš Latvijā dzīvo, viņš ir vairāk kārtējs, ja nemaldos, vairāk kārtējs ir judo čempions junioriem. Judo tomēr mums ir Latvijā diezgan labs līmenis, ka savu laiku atceramies sevi uz Zaļonijas pacēli, jā, to latiņu, un no tā laika arī sāk attīstīties, jā, viss. Nu, redzēsim, es ļoti ceru, kad Robertam viss izdosies, jo viņam pretinieks Semi Benamora kanādēs ir ļoti spēcīgs pretinieks. Viņš nebrauc zaudēt. Tas ir skaidrs kā diena, ja, kad... Nu, tur Džeki teica, ka ja nebūtu Marks Lavrinovičs, tad tā būtu pēdējā cīņa, droši vien pat labākā, kas Nu, redzēsim. Es nedomāju tā, ka labāks vai sliktāks cīņas. Es domāju, ka viss būs vienādi skatāms un interesants. Nu, zaķis var. Kristap, tu vari? Sarnāt, sāku Kristapā, beidzu zaķī. Okay. Nu, ko, svēršanās ir beigusies. Redzējāt, jā, interesanti. Veči tur paskatās viens uz otru. Bet patiesībā tas, ko jūs neredzat, jā, tur, kur viņi tusē, tur atmosfēra tāda brīva, nepiespiesta. Nu, kā viņi paši saka, visi esam profesionāli šeit, jā, ringā nopietnas lietas, bet ārpus ringa varam arī pajokot un tā. Tagad vīri, jā, nosvērušies, ir aizgājuši kāds kaut ko apēst, varbūt jau visu dienu nav ēsts, un tad jau jāiet čučēt. Jāiet čučēt, jo rīt nopietni padarīšana. Nu, kāds vēl, rekur, Mareks atklāja, ka vēl dosies paskriet krosiņu. Ja? Kāds ne, kāds varbūt gulēt, kāds varbūt, zinu, tagad ties vēl tikai tusēt, jo milšu cīņa sākās pēcpazīnā. Labi, viss pietiek, gan runāts, mums arī jāiet gatavoties milšu cīņām jāiet gatavoties. Pēc spīdināt to gaismu. Gaismai jāizslēdz, jā, izejot no mājas, vienmēr izslēdzat gaismu. Šis ir mūsu viesnīcas numuriņš. Mēs atrodamies Tukuma ledus halē, kur, nu jau varētu teikt, tradicionāli notiek milžu cīņas, kur veči kāp ringā un dod mizā. Es šim durīm jau atrodās, kā teikt, pats actions. Ejam! We'll be right back.
Coach seems happier than you are. We are very happy, we have turned very hard for this fight. So it's been a long war. Of course, yeah, three rounds. We can see that it was very exhausting, and now you're really tired. Last year's fight again this year. You knew what to do with the opening. I knew he was going with this punch, fly punch. Yeah. So I was just taking it at double guard and watching for this, and I can counter him. So you were ready for that? Yeah, I was ready for that. Okay. He did not hurt me or anything. Okay. Yeah. Coming back next year? Yeah, of course. Kā iet šodien pastāst? Šodien, kā redzi, ir labi. Ļoti pārsteigts Roberts Skuiņš, ja, kurš ar pasaules klases sportistu cīnās ļoti līdzīgi. Es domāju, viņš, lai arī kāds būtu šīs cīņas rezultāts, sevi ir pieteicis jau ļoti, ļoti augstā līmenī. Un es jau redzu, ka daži klubu pārstāvi te gribēs čaļiem nozagt viņu. Nu, ja. Neko, manuprāt, šovs ir izdevies. Ja? Gāra, smaga cīņa, pretinieks ar ļoti nopietni. Nu, kā tas tā sanāca? Kā sanāca izturēt? Beigās neiešķirs patiesi. Bija tev karjerā bijis? Nē, šitā ir pirmā reize. Tu man ir neiešķirs. Nu, pretinieks nokad uzzināja, ar ko jācīnās. Pretinieks tiešām ļoti nopietni. Īpaši gatavojies? Gatavojies, protams, nopietni, jā. Trenējos katru dienu. Man ir jauna komanda, jauns treneris. Strādājam ļoti smagi. Jā. Nākamgad, ja būs iespēja, brauks atkal šeit? Protams. Viss patīk. Obligāti brauks. Skaidrs, labi, nu atpūties. 15 minūtes cīņas. Nu, patīk? Kā veči šodien cīnās, ko? Jā. Patīk? Pats arī trenējies kaut kur? Nē? Tu trenējies? Kur tu trenējies? Mājās. A ko tu trenējies? Boksēties? Hantelē. Ar hantelēm trenēji? Boksēties. Tu esi spēcīgs, es uzlaušamies. Nu? Ko tu tiešām spēcīgs? Baigi. Cik tu daudz vari pacelt smagas hanteles? 3 kg. Nu, es visu cieņu. Es tā, kad biju tavā vecumā, es nevarēju tādas hanteles pacelt. A kad izaugs, ar gribi šitā te kāpt ringā un cīnīties? Arī gribi, jā? Ja? Vai labāk hokeju spēlēt? Nē. Tu arī gribi lausties? Ko? Laužamies. Nu, lauz. Tu jau lauz? Nē, labi. Neizkot zobus sev ārā šitā laužā. Sit kulakā, jā? Ja? Trešās milžu cīņas ir beigušās, es neuzvarēju, ja? Labi ir jau viss, ko es varu izdarīt ringā, dabūt pa purnu kārtīgi, tāpēc es ar tūmām pat nerādos. It kā viss ir beidzies, džekiem viss tikai sākās, līdās jau viņiem jāsāk viss būvēt, jo rītā droši vien šeit atkal jau hokejs jāspēlē ir. Jā, sekojiet visam līdzi, skatieties, kas un kā, un nākamgad braucat pastīties dzīvajā, ir baigi azartiski, rekur. Kongo pārstāvis teica, ka obligāti brauks, viņam baigi patīk. Nu, visiem te patīk, visi baigi brauks. Labi, griežu atkal mūzika skaļāk, mēs neko nevam. Viss es eju, varbūt. Klausies, tu izvēlēsi, ja, kad nāc uz kaut ko virsū. Es nesapratu, bet es kaut ko izdomāšu. Bet skaties, lai man bikses nav kadrā. Netīras bikses. Kad braucām uz tukumu,
Kristaps visu laiku ļoti cietās, jo viņam bija gāzes. Es zinu. Var arī paciesties bišķi. Es te teātri tomēr spēlēju, ja? Ko, Māris Ozoliņš, Latvijas gada auto, droši vien galvenais organizators. Māri, par šo gadu vari izstāstīt īsumāk, ar ko tas atšķirās no citiem gadiem, kas šogad ir interesantāks, nav varbūt interesantāks? Galvenā atšķirība ir tā, ka katru gadu ir jauna modeļa. Tātad, ja auto ir bijis labs, bet viņš jau ir bijis Latvijas tirgū, viņš vairs nevar pieteikties konkursam. Tātad, lielākais jaunums, un ko mēs skatāmies, ir jaunākie auto modeļi. Mm-hmm. Nav svarīgi, cik viņi ir, teiksim, pēc lietotāja novērtējuma labi, slikti, lēti vai dārgi. Pilnīgi visi jaunie modeļi kvalificējas konkursam. Nē, tu jau pieskāris mums tam, kad jābūt faktiski reģistrētiem pagājušu gadu ne ātrāk kā novembrī. Jā, nu būtībā visas mašīnas, kas šeit ir, viņas nav vecākas pa gadu. Tad pēc 13. Gada 1. Novembra. Kāds ir tas kritērijs? Faktiski, nu, 16. Reizi jau notiek Latvijas gada auto, droši vien ir jau izveidojies kaut kāds tāds bez mazliet tabula vai kas nosaka, ka šim auto ir potenciāls uzvarēt Latvijas gada auto? Viss tāpat izšķira žūri, un žūri ir auto industrijas eksperti. Tā Latvijas gadījumā ir tā, ka mums būtībā ir divas lielas daļas. Viena daļa ir, ka ir auto žurnālisti, un otra daļa ir auto eksperti. Ar to mēs saprotam auto sportistus. Ar to mēs saprotam lielākos autoparku pārvaldītājs, kā Latvijas Energo, Latvijas Telekom, Latvijas Valsts Meži, kas, teiksim, saskarās ar, arī ar problēmām pēc tam, kad viņi ir nopirkts, un arī ar pārdošanām. Tāpat arī, teiksim, uz leasing ilgtermiņu, kas apkalpo, un to visu liekot kopā, tad tiek izteikta šī prognoze uz, nu, un tiek vērtēt šie tā auto. Vienīgais taksistiem gan viņu nevar prasīties. Nē, nu, prasīt jau var visiem. Taksistiem, cik citu, var ļoti labi redzēt, kas ir ilgtermiņā strādā. Nu, tieši tā. Pa šiem 16 gadiem ir jau izveidojies nu, tāds tops, teiksim, kura marka uzvar visbiežāk? To, pēc tam, ja mēs paskatāmies pārsvarā, mēs redzam, ka ir Vācu industrija. Ja mēs tieši runājam par Latvijas gada auto uz galveno titulu, kas ir, jo ir arī papildus nominācijas. Un tur tā variācija lielā, bet uz galveno, tad pagājušajā gadā bija Škoda Octavija, aizpagājušajā gadā bija Volkswagen Golf. Pirms tam ir vēl bijis Opels, atkal Volkswagen Jetta, ir bijis Nissan Qashqai, Ford S-Max, atkal Volkswagen, Škoda Superb ir bijis, bet ir bijuši arī tādi interesantāki, ir bijis Mercedes lielais SUV Jeeps, ir bijis arī Subaru sākumos, bet pats pirmais bija 1998. Gadā pasniedz par Latvijas gada auto 97. Un sanāca toreiz vēl uz atpakaļ tā kā dēva. Un tad uzvarēja Audi A6, kas zīmīgi arī šogad konkursā piedalās Audi A6. Varbūt arī šogad Audi A6 uzvar. Uzvarēt vairs nebūs iespējams, jo viņš nav finālā. Bet ir citas nominācijas. Baigi interesanti. BMW nemaz tā tik bieži. Es pat nedzirdēju BMW vārdu. Ja? Mercedes saka vienreiz ir vinnējis. Faktiski tās mašīnas, ko parastā tauta uzskata par labākajām, tās nemaz neuzvar. Nu, ir tā arī gluži nav, jo, piemēram, Nissan Qashqai uzvarēja tieši pirmā paudze. Mm-hmm. Tagad ir tieši ir otrā paudze jaunais, kas arī šogad ir starp finālistiem, kurš var atkārtot un arī ir šī gada konkursā. Un pēc tam Nissan vispār būtībā iegāja kā jaunā tādā autoindustrijas nišā. Mazajos SUVos, mazajos crossoveros un tā. Viņi ir kā tādi cēlnu lauži. Mm-hmm. Un viņš pēc tam bija nu, bestsellers, latviskais vārds varētu būt. Nu, teiksim, lielākās pārdošanas viņam bija. Bet jā, bet te ir viena lieta, kas ir jāsaprot, ir tā, ka Latvijas gada auto nav pārdotākais auto. Tā ir būtiska atšķirība, jo, ja būtu vienkārši pārdotākais auto, tad nav vajadzīgs konkurss. Pasties tabulā, auto asociācijā visi ļoti smūk apkopots, mēs redzam, kas ir pirmajā vietā, teiksim, un tad to paņemam. Viss elementāri. Jā. Te ir jāņem vērā, ka te ir tieši šis te konkursa un auto ekspertu fonds un viņu vērtējums. Un viņi, teiksim, tā, tas mērķis arī konkursam ir tā, tad izcelt ar šiem te visiem jaunumiem, tad mēs pirmie izbraucam ar tām mašīnām. Mm-hmm. Un tas nav viena cilvēka viedoklis, bet, teiksim, šogad žūrijā ar 29 žūrijas biedri, un tas ir viņu apkopojums. Un tad jau pēc konkursa kritērijiem, kas ir šie te četri galveniem, es varbūt viņus minēšu, ir virsbū. Un kopumā, teiksim, gan dizainis tajā, gan ērtums lietojumībā tā. Otra lieta ir braukšana, motors, ergonomika autovadītājiem. Mm-hmm. Pēc punktu sistēma tur ir. Trešā lieta ir cena.
Līdz ar to tāpēc arī ļoti labas mašīnas un daudz balsu arī mums noteikti daudz balsojumu. Mums šogad vispār ir rekords sasniegt, mums ir pār 55,000. Ir pāri, mēs pieskaitījām MOL, ir 50,000 pāri kopā tagad. Būs. Un te mēs redzam, ka teiksim, jā, protams, ka cilvēkiem patīk un balso vairāk tā kā pa sapņu auto, kas arī forši un tas ir skaisti. Tas ir loģiski. Jā, bet mēs tomēr arī skatāmies no šī cenas faktora. Un tātad, ja mēs skatāmies no šiem četriem faktoriem izmaksas, ja sastāda no 1000 punktu sistēmas 350 punktus. Mm-hmm. Un otra, ceturtā daļa ir atbilstība Latvijas tirgumu, kas veido 150 punktus. Tātad būtībā cena veido pusi. Gandrīz, jā, senāk no tās punktu sistēmas, un tas jāņem vērā. Līdz ar to, tāpēc, teiksim, labi, protams, ka prēmium segments, viņas ir labas mašīnas, par to nav diskusija, bet mēs skatāmies Latvijas gada auto. Tātad mums ir šie tā kritērija, kur izvērtē žūri un dod savu vērtējumu. Mm-hmm. Var piekrist, var nepiekrist, bet tas mērķis ir pievērst šim modelim uzmanību. Pasties uz šo modelu. Nu, tieši tā. Šogad. 14. Gada Latvijas gada auto, 8 finālisti, ja. Tu kā atzinies, ka tu pats vērtēšanā nepiedalies, ja, kā organizators nedrīkst, vai tev kā organizatoram nebija, teiksim, nu, teiksim, ka ir škrobi, ka varbūt kāds no modeļiem nav iekļūst finālā? Es tomēr no tā distancējos, jo savādāk būtu grūti strādāt. Un, ir tā, ka šogad tā intriga, jo tieši es organizēju trešo gadu, pirms tam Mats Jansons organizēja, un man tā pieredze tātad ir šis trešais gads sanāk, ir tā, ka šogad ir visasākā konkurence. Ir daudzi, kas domāja un balsoja kā pa gadā, nu domāja, ka viņš būs finālā, un viņi nemaz nav tikuši finālā. Un atkal citi, kas balsoja par to, viņi ir tikuši un pārliecinoši tikuši. Tā kā šogad tas būtībā mēs varam teikt, ka zināmā mērā ir arī pārsteigums, gan daudziem tiem finālisti ir pārsteigums, bet ja mēs skatāmies kopumā, tā cilvēku kopa, kas ir 29 cilvēki, rezultāts ir adekvāts un es domāju atbilstošs. Tā kā viss būs beigās objektīvi. Jā, jā. Nē, nu, objektīvi, kas mūsdienās ir objektīvs, tā ir jāsaprot, kad nu, katram ir tomēr arī savu vērtējumu, ir kritēriji, kādam pieredze ir lielāka, kādam ir mazāk. Tāpat, piemēram, mums ir autosportists Ivars Sauna, kurš ir 13 kārtais Latvijas rallija čempions. Viņš pasniegs arī šogad sportiskākā auto. Mm-hmm. Jā. Tas objektivitāte vairāk tomēr parādās tajās nominācijās. Jo nominācija tās ar visiem tiem pretendentiem, nu, tas pats, piemēram, Dacia Duster, jā, sāksim no tāda viena gala līdz Maserati Ghibli, kas šogad bija pretendentos. No, jā. Viens sākās no 11,500 eiro, viens sākās no 70,000 eiro. Ja? Nu, viņas jau, nu, viens puses viņas pat nu, nevar tā īsti salīdzināt. Nu, ja? Un tad mēs skatāmies, tad palīdz šie kritēriji, un tad, ja gribam to lielāku objektivitāti, tad ir tās nominācijas, kas mums ir vairākas. Ir prēmium segments, ir mazais auto, te jāņem vērā, ka visam ir pamats, nu, kuras mašīnas kvalificējās, kurā ne, jo uz mazo, piemēram, kvalificējas AB klases, visas mašīnas dala tādos segmentos, un tas ir garums. Respektīvi, mazā viņš pēc auto asociācijas klasifikātora kvalificējas konkrēti modeļi, un tad jau starp tiem balso. Diezgan asa cīņa notika uz Latvijas eko auto, jo eko arī, piemēram, plaša tēma, par ko var spriest, vai hibrīda tehnoloģijas ir tas labākais, ņemot, piemēram, pēdu, saucamo pēdu uz vidi, jā, lai saražotu, teiksim, gan tos akumulātors un visu, teiksim, pašas izmaksas ir dārgāks. Vai ekonomiskāk ir drīzāk mazlitrāžs kāds veiksmīgs dīzeļa motors. Jā, un tad te jau žūrijai ir jau tā nopietnāk jādomā. Ir pie kā palauzīt galvas? Ir. Nav viss tik vienkārši. Uz nākamo gadu ir jau aptuveni zināts, varbūt ražotāji ir jau teikuši, mums tad un tad nāks ārā tas un tas, tad un tad nāks tas un tas, kad ir jau aptuveni nojausmi, kas varētu būt interesants tādas lietas nākamgad. Ir divas lietas, ir trīs lietas. Pirmkārt, kas nāks ārā, ir zināms jau 100%. Nu redz. Jā, tad teiks, mēs jau, tā mēs būtībā mēs braucam kopumā, kad mašīnas parādās tirgū, viņi jau ir 2-3 gadi. Dažos gadumos pat 4 jau cilvēki aplīmē visā to mašīnu, lai neredz un viņi testē. Diezgan tas kopš izdomāšanas, teiksim, kopš modelis ir radīts un kad viņš ir nopērkams, ir diezgan liels tas laiks. Mm-hmm. Bet ir ļoti precīzi zinām, kad viņi ir. Bet kas ir jāņem otrs svarīgākais, kad viņi pieņem Latvijā? Piemēram, tas, ko mēs redzam un priecājamies, ka speciālis konkursus tiek vesti modeļi. Piemēram, Ford Mondeo bija uz konkursa lielo testa dienu pirms vēl prezentācijas Latvijā. Un arī šogad vispār konkurss sākās ar auto izstādi Ķīpselā.
Un tur mūsu stendā, piemēram, bija trīs prezentācijas, respektīvi jau Latvijas pārstāvi sāk izvēlēties gada auto, lai prezentētu savu modelu. Tātad otrais, kad viņš ir Latvijā. Un trešais ir tā, kad konkursā nekvalificējas visi automātiski, dīlerim ir jāpiesaka. Mm-hmm. Un tad tas ir atkarīgs, vai dīlers ir aktīvs vai nav aktīvs, vai viņam ir citi plāni. Un vai viņš piesaka vai viņš nepiesaka. Tā kā būtībā šie trīs faktori ietekmē dalībnieku skaitu. Mm-hmm. Nu, skaidrs. Labi, Māri, vēlēsim veiksmi arī turpmāk, lai, nu, lai dīleri ir aktīvi, vai ne, un piesaka mašīnas, lai gan šogad saprotu, ka ir diezgan liels skaits bijis sākotnē pieteicies, tā kā... Jā, nu, 32 mašīnas es neatceros, kad būtu bijuši. Nu, redz, un tad... Pagājuši gadu bija 28, un aizpagājuši gadu bija 20. Mhm. Redz, tā kā tā tas kā viss tā... aug. Visi mašīnas ražo, dīleri piesakās, viss notiek. Labi, lai veicās turpmāk, nu, un, nu, jā, šogad droši vien uzvar godīgākais. Jā. Tā, labi, paldies. Labi, paldies.